Ko tu vari nopirkt, ja tavs budžets sniedzas virs 300 000? Pirmais īpašums, ko apskatīsim, ir Dviņu māja Mārupē, skandināvu stilā, tikko uzcelta ar siltumsūkti. Manuprāt, tā ir ļoti labi pārdomātu plānojumu ar 4 izolētām istabām, 2 sanitāriem mezgliem. Tālāk jau kāpjam augstāk budžetā, 390 000 Langstiņos pie Langstiņu ezera, pamatīga vieglbetona māja ar labi iekārtotu teritoriju, ēka apsilda gāzes katlus, un kas, manuprāt, ir vēl liels bonus, ir tas, ka ēkā ir vēl atsevišķi stāvoša guļbaļķu pirts, lai uzbūvētu no jauna uz šo dienu izmaksātu savus 40–50 000. Tad nākamais dubultējam savu budžetu 750 000, un mēs varam nopirkt veselus 4 namīpašumus Rīgas centrā, Grīziņkalnā. Šis īpašuma komplekss sastāv no pirmskarēkas un 3 koka ēkām. Un tad beidzamais objekts, manuprāt, viens no interesantākajiem objektiem, kas mums ir portfelī, ir 2. lielākā putnukopības saimniecība Latvijā. Kas atrodas tepatās Ogas novadā, Taurupas pagastā. Un te pašlaik mīt vairāk kā 300 putni, vistas, tītari, zosas un arī pīles, kā arī vairāki 10 gaļas lielopi. Manuprāt, šī ir lieliska iespēja, ja tu vēlies iet putnukopības un lauksaimniecības biznesā, tad šeit viss jau ir gatavs, nopērts un turpini un audzē un veido savu labklājību. Tāpēc, ja tev ir īpašums virs 300 000 un vēlies to pārdot, aizpildi pieteikumu pārdod īpašumu.lv un mēs ar tevi sazināsimies.